Ko, labdien, jaunieši! Šodien pavizināsimies ar krosinieku, ja patrakosim. Mazliet gribas panāsāties, pabremzēt, iedot, lai muguras čērsām aiziet tur kaut kas, kaut kā, kaut ko. Un vienkārši gribas. Ei, tu no stirna, ko aiznesas? What do you mean? Redējāt? Bulta? Šodien ir jāuzmanās. Šodien ir slapš, nolīs, bļeht! Bet tas nenozīmē, ka mēs to nevaram izmantot mūsu vajadzībām. Gribas vienkārši kaut ko panāsāties, paslidināties, lai dirsi šķērsām aiziet un tā tālāk. So, tas ir tas, ko mēs šodien darīsim. Slapjā laikā par ko ir jādomā? Viennozīmīgi par saķeri un par vietām, kur tev var izslidēt priekšējais ritenis. Diemžēl tā tas ir. Mežā braucot, krosnieki atceras, kad visbīstamākā vieta, manuprāt, ir tieši uz saknēm, jo saknes ir tā kā ledus, un lai arī mocim priekšējais rats ir ar diezgan lieliem protektoriem, tāpat viņš slīd. Tā kā uz to uzmanāties, bet vispārējais čiliņā, protams, šis brauciens ir priekš manis tikai tāpēc, lai es varētu trenēties, labāk izjust motociklu, jo man ir arī, kā saki, Z750, kurš ir ļoti jaudīgs, un šīs iemaņas, kuras nevienam netraucēju, apgūstos mežā. Nu kaut kā tā. Stikliņš baigi aizsvītis ir. Knapi var redzēt cauri. Bet nu tā, normāli pagāst. Te šie te normāli iedzinos un normāli palecos. Interesanti, ka filmējot izskatās, ka es kosmisku lēnu braucu. A tagad tu esi pie ruļļiem, tad jau, protams, liekas, ka tur aizbrauksim tur. Ka tu lido. Bļiļ, kā izvilku sanu. Nu jā, te tāds uzbārums crazy. Normāli, nē, tāda redala, tāpēc man patīk krosnieku. Tu reāli vienkārši, tu vienkārši stiep. Ja rociņas nav mīkstas, tad tu reāli var izturēt to, ka tirina. Bet rīdīgi forši ir, ka tu turi to krosnieku un šķērsām dirsti. Un vienkārši tev tā dakša staigā. Kā jums izstāst tas sāniņš. Blin, ka šau jārā, bum! Cerams, ka viņš izklausās tikpat labi kamerā. Tagad man bišķīt atvērts ir lodziņš vaļā, jo šitādā laikā, kad ir tā kā slapš, baigi stikliņš svīsties. Un tas man neco mač. Es gribu kā dienu atkal atteicināt kādu čomu, lai var kopā pagāst. Te ir maziņš džompiņš. Te ir nereāli cool braukāties. Te visu dienu var braukāt. Nesanāca parot. Ar otro vajag. Ej, es tā nevaru, man vajag. Un pa mazu, man liekas, svars. Vai arī jauni. Ar trešo varbūt jābrauc. Ar otro es nevaru. Kā jau ķīnets, viņam bīši tā jaudu pa mazu. Es līdz ratā būtu nereāli ar šito tipu. Man liekas, viņam jaudu vispār neatļauj. Viņš tik spolēt, jo viņš, man liekas, to mocu fiziski nevar pacelt. Viņam nepietīk tāds pāziens. Normāls spīds ir teikšu godīgi. Es jau tā salīdzinošu mierīgi. Zini kā, pirmo reizi uz šito pušu šodien brauc, es nezinu, kas priekšā varbūt koki sakrituši vai ko. Nevar tās trakot. Atpakaļ braucot pa to pašu ceļu jau var savādāk mazlietīt. Nu, protams, vienmēr jāuzmanās, vai kāds priekšā nevar izbraukt, jo
var cilvēki, pirms ar riteni braukt, vai ar mašīnu, vai ar kājām iet, un tad gan nav cool, tad gan nav cool. Plavina, jau tā pļaviņa insane. Man tā patīk, te izbrauc uzreiz tāds, amazing! Braucot, redzēsim, kas tajā līkumā notiek. To pļaviņu normāli aizaugs. Mēs tu vienreiz atbraucām un vienkārši pa pļavu ritīgi devu vai tik rēcīgi. Nu tā, kur tu tādu plašumu atļauj? Nu atradīs, kur baigi var tā trakot, nu. Tikai privātējos šitādos. Kad dirs aizgar šķersam. Jau šitāda slapja zālīts vienalga kā tev protektori. Tu tā pats šķērsāmies nejēgā. Vienmēr dabūt sponsoru kaut saki kaut kādu. Mama sita. Jau ja kaut saki šo skatās Yamaha vai jebkas, kam ir krosinieki, give me a call. Es labprāt arī pa trasu pabraukt kādu, bet šitais ir bišķi švaka priekš trasas. Tā ir bijuši, ir pa švaka. Tīri nevar būt jaudas ziņā, bet kas te uzrat? Ājā, pareizi. Izslīdēja priekš. Neko sev. Galvenais jā ir tas, ka baigi no saknēm jāmanās. Labi, draugi, Instagramā satagojiet man pie Kawasaki LV, pie Suzuki LV, pie jebkā. Man pašam Kawasaki, so Kawasaki, Dimeco, boys, Dimeco. Tas jau bija gandrīz džampiņš, nu priekš manis tas bija džomps, draugi. Priekš jums tas jūs tur vispār nekā neredzējāt, man tas bija jau super Everest pārlacs. Ja godīgi man nereāli patīk ieskrieties un tad pa nažiem nomest tā, ka tev tur dirs ar itī bremzē, šķērsām, tad ir tur pielabo, pievelc, tur, nu nereāli cool, es jums saku. Let's go, boys. Ja kādam krosinieks, maybe, kas kādien gribētu kopā pabraukāties, nekautrējies, uzsit man Instagramā un kaut ko varam sabīdīt. Par lokāciju izdomāsim. Aizbrauksim taisni. Jā, tieši šitāds segums, kas ir skujas sakrituši skujas, tas ir visbīstamākais, viņš kosmosā slīd. Ir tev tas protektors priekšā vai nav? Nu labi, ja protams nav, tad ir pilnīgi jau pakaļā, bet... Vips izlienam no... Izlienam no aizkrēslas. Nu neko. Tālāk forši. Man patīkās. Tas tāds. Pēc foršas darba nedēļas uzkāpt uz mociku un izbraukāt uz mežu. Tas ir amazing. Ja to var darīt vēl kopā, tas ir pasākums. Tas ir amazing cool pasākums. Whoops. Vēl viena lieta, no kā jāuzmanās mežā, ir, lai nebeidz degvielu. What the heck? Nu neko, bišķiņ pastumsimies. Tiekās, draugi.
Nu, ko tas bija neliels izbrauciens ar mani, ekstensekēja Raimonds. Sekot man Instagramā, draugi, tur es ik pa laikam iemetu postiņu saistībā ar mošiem un citādām lietām. Viennozīmīgi tiekamies nākamajā video novērtēši, ja tu iekomentēsi, kā arī uzsities laiku un ja tu uzsubos, nu tad tu vispār būs mans labākais draugs. Tā kā tiekamies, draugi, next sērijā. Ceru, ka tev patikās un lai tev izdusies dienas. See you later! 1, 2, 3, fuck!